Sociālā dienesta darba apjoms pēdējos mēnešos ir krietni pieaudzis. Tas ir saistīts gan ar jauniem pabalstiem, ko pašvaldība ievieš COVID-19 seku pārvarēšanai, gan ar jauniem nosacījumiem maznodrošināto un trūcīgo mājsaimniecību statusa piešķiršanai. Līdz ar to palielinājās arī klientu skaits, kas vēlas saņemt pakalpojumu klātienē. Lai neapdraudētu klientu veselību un iestādes darbību, iedzīvotājs aicina iesniegt dokumentus un pieteikumus attālināti. Janvāra sākumā stājās spēkā jauni noteikumi, kas ļauj lielākam iedzīvotāju skaitam saņemt maznodrošinātās vai trūcīgās mājsaimniecības statusu. Attiecīgi pieteikumi tiek saņemti lielā skaitā. Daudzi klienti šāda veida jautājumus risina pirmoreiz, tāpēc viņiem nepieciešamas papildus konsultācijas. Februāra beigās pašvaldība pieņēma lēmumu par vienreizējo pabalstu piešķiršanu COVID-19 krīzes pārvarēšanai. Vairākām mazaizsargāto iedzīvotāju kategorijām nolemts piešķirt vienreizēju veselības aprūpas pabalstu 40 eiro apmērā. Personām, kur aprūpē vai aizbildnībā ir bērns ar invaliditāti līdz 18 gadiem, vai pilngadīga persona ar garīga raksturo traucējumiem, kura COVID-19 apstākļu dēļ nevar apmeklēt dienas aprūpas centru, pienākas vienreizējas pabalsts 100 eiro apmērā. Vairākas iedzīvotāju kategorijas varēs saņemt vienreizēju pabalstu siltumenerģijas piegādes izdevumu apmaksai vai cietā kurināmā iegādei. Šo pabalstu saņēmēju loks ir tiešām plašs, un lai gan sociālais dienests nemitīgi aicina izmantot attālinātās saziņas iespējas, daudzi klienti steidz apmeklēt iestādi klātienē. Līdz ar to šīs nedēļas sākumā pie sociālā dienesta klientu apkalpošanas centra Lāčplēša ielā 39 sāka veidoties lielas rindas. Drūzmēšanās rada nopietnus infekcijas izplatīšanās riskus. Tas apdraud nevien apmeklētājus, bet arī iestādes darbību, jo saslimstot kaut vienam darbiniekam vairākiem būs jādodas karantīnā. 1. martā klātienē tika iesniegta vairāk nekā 300 iesniegumi, lielākā daļa no tiem bija saistīta ar jauniem vienreizējiem pabalstiem. Iedzīvotājiem atgādina, ka ir vairāki veidi, kā pieteikt pabalsta saņemšanu, nepakļaujot riskam sevi un apkārtējos. Pieteikuma veidlapu var lejupielādēt sociālā dienesta vietnē. Aizpildīt to ir ļoti vienkārši. Jānorāda pamatinformācija par jums un bankas konta numurs, kā arī atbalsta veids, uz kuru pretendējat. Ja jums pienākas vairāki atbalsti, aizpildiet tikai vienu pieteikumu, kurā atzīmējiet visus. Gadījumā, ja pēc sociālā dienesta datiem jums pienākas vēl kāds no vienreizējiem atbalstiem COVID-19 seku pārvarēšanai, arī tas tiks izmaksāts pamatojoties uz šo iesniegumu. Aizpildītu veidlapu vajag saglabāt un pārbaudīt, vai visi ievadītie dati ir saglabājušies. Ja viss ir kārtībā, pieteikumu var iesniegt valsts pārvaldes pakalpojumu portālā Latvija.lv. Lai to izdarītu, vispirms vajag autorizēties, izmantojot internetbanku vai elektronisko parakstu. Pēc tam jāizvēlas sadaļa iesniegums iestādei. Nākamais solis – korekti jānorāda iestāde Daugavpils pilsētas pašvaldības iestāde sociālais dienests. Sadaļā virsraksts jānorāda COVID-19 pabalsti, saturā lūdzu piešķirt vienreizēju COVID-19 pabalstu. Jāpievieno aizpildītā iesnieguma veidlapa, jāpārliecinās, vai ir norādīta jūsu kontaktinformācija un jāiesniedz dokuments. Elektroniski aizpildītu veidlapu var nosūtīt arī pa e-pastu. Izdrukātu iesniegumu var nosūtīt pa pastu vai atstāt kādā no dokumentiem paredzētām pastkastēm Lāčplēša ielā 39, Vienības ielā 8 vai Liepājas ielā 4. Tepat var saņemt arī izdrukātas veidlapas, ja jums nav iespējas izdarīt to pašiem vai iesniegt dokumentu elektroniski, un nav neviena, kas var palīdzēt to izdarīt. Uz vietas iespējams saņemt vairākus iesnieguma paraugus, lai katram iesniedzējam nebūtu pašam jādodas uz sociālo dienestu. Pieteikuma iesniegšanu nevajag sasteigt, to mierīgi varēs izdarīt līdz ārkārtējās situācijas beigām, tas ir vēl vismaz mēneša laikā. Ja jums rodas kādi jautājumi par vienreizējo COVID-19 pabalstu vai citu atbalsta veidu saņemšanu, droši sazinieties ar sociālo dienestu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.